Lāču mamma Velga no Līgatnes dabas takām ir slavena visā Latvijā ar savu mīlestību pret dzīvniekiem un spēju tā saprasties ar zvēru pasauli, kā neviens to nespēja. Un kurš gan spēja aizmirst Lācenes Ilzītes sirsnīgo buču savai mammai? Šoreiz dzīvnieku kopējas rokās nonācis stārķēns, kurš izkritis no ligzdas. Viņu atnesa man 10. jūnijā pavisam mazu un pliku vēl. Un par cik tanī dienā vārdiena ir Anatoliem, tad, loģiski saīsinājumi, viņam vārds ir Toļiks, ja? Es viņu sauc par mīļo Toļītu un tam līdzīgi. Velga ir izaudzinājusi daudz stārķa bērnu, un it kā stārķēna aprūpēšana nebūtu nekas jauns. Taču attiecības ar Toļiku ir īpašas. Pirmās dienas viņš nodzīvoja man toaletē, tāpēc, ka, lai būtu svaigs gaiss, un viņš tomēr diezgan ap sevi satais liels šmuci, ja? Un pēc tam es viņu izliku šite pat ārā mazā volieriņā, uztaisīju tādu ligzdiņu, pāri bija pat jumtiņš, un, baroju 4 reizes dienā. Toļiks atšķirībā no citiem stārķiem, kas nonākuši Velgas gādīgajās rokās, ir bijis pilnīgi vesels. Parasti atnestie putni esot laustiem spārniem vai savainoti krītot no ligzdām. Un tāpēc man gribējās dot viņam ar to iespēju izdzīvot. Es domāju, augstu skatīsimies, kas tālāk būs. Tad, kad viņš paaugās tik tālu, ka viņš jau iemācījās kājās stāvēt, tas bija pēc Jāņiem. Jāņos viņš jau mācīja tikai, kā viņi uz elkoņiem, sēž, bet tad viņam bija vainadziņš, protams, un speciāli cienas šeit pagalmā, vai ne, jo tā kā jau Jāņus svinējām. Un pēc tam, kad viņš iemācījās stāvēt, un jau paspērt kādu solīti, tad sāku turēt vaļā mazos vārtiņus ar tādu domu, ka lai viņš pamēģina pastaigāt ārā. Lāču mamma palaida mazo vēl nedrošo stārķēnu plašajā pasaulē aiz vārtiņiem, lai iemācās noķert kādu kukaini, gliemezi vai vardi pusdienām. Vēlāk Velga reizē ar stārķi mācījusies lidot. Un ka viņam tie spārni izauga lieli, tā kā viņš sāka mācīties to lidošanas procesu, jo tas ir ļoti interesanti. Viņš pats tā priecājas par to, ka viņš var vicināt spārnus, un viņš griežās uz riņķi, pieņemsim, un reizē klabina no liela sajūsmas. Viņš klabina to knābi, kad redz, kā man jau izdodās, cik es esmu skaists un stiprs, un viņam bija grūti ar šito virzienu noteikšanu un bremzēšanu, jo viņš te mēģināja iepikēt visādos pēdējā brīdī nobremzēt, teiksim, pirms mašīnas, pirms krūma, pirms koka, tas visā interesanti bija skatīties. Pagalma iemītnieki Kaķis un suns sākumā uz jauno kaimiņu skatījušies aizdomīgu skatienu. Stārķis, protams, viņa pirmā reizē to lelītā saskatījās, kurš būs priekšnieks, bet Kaķis nobijās, putnus tomēr ir liels augumā, un tad viņa tā, ka Stārķis nāca, tad Kaķis tika padzīts zem mašīnas apakšā, viņš Stārķis pienāca, noliec vēl galvu, paskatījās, vai tālu aizmukuši, un knāpu padauzīja pa mašīnu. Kā saka, kārtībai jābūt, kurš ir saimnieks. Viņš tiešām sāka justies kā saimnieks šim pagalmā. Gāja diena pēc dienas, un Toļiks izauga par skaistu un cēlu putnu. Tad Velga pamanīja ko neticamu. Starp 10 automašīnu uz ielas viņš atpazina tieši savas mammas auto. Es tiešām lietoju tādu izteicienu, mamma jau atlidoja, Toļīte atlidoja. Es biju viņa mamma, joprojām esmu. Un tad viņš to mašīnu sagaidīja, nāca pretī un daudzīja ar mašīnai pa buferi, ko tu man atnesi, kur ir ikdienišķā tur vardē, gaļa, zivs, vienalga kas, Man bija reketieris pagalmā, saprotiet, un man bija tā, ka es kaut kur braucu, kā es saku, es braucu pie dakteres, bet man bija burciņā jāved līdz reņģi, lai es kultūrāli mājās tieku atpakaļ, vai ne, jo citādāk man te sargs ir. Un viņš tur stāvēja, kur tā kā iebrauc pagalmā, un jau mašīna nāk, tu tehniski netiec viņam garām. Un te, ka mašīna stāvēja pie mājas, viņš savukārt stāvēja aiz mašīnas, bet tā varēja ātri izņemt līku un papli un aizmukt no viņa, kamēr viņš iebrauc, kur viņam skriet pretī. No rītiem Toļiks nācis Velgu modināt. No rīta viņš modās ļoti agri, tas gan ir fakts. Un tad viņš jau zināja, kur mamma dzīvo, pie kurām durīm viņam tagad jāiet un saprot, jāķērts tās. Es nevaru savādāk to skaņu nosaukt, jo tā nav klabināšana. Viņš vienkārši sauc un pieprasa mamma, kur tu ir, es esmu te, kur man dienišķā pele vardē vienalga barība, vai ne? Un tad es ilgus laiku gulēju gultā un no rīta un klausījos, vai atskan tā Toļika balss, jo tad zināju, ka viņš ir dzīvs un kad viss ir kārtībā un nakti viņš ir pārdzīvojis. Taču kādu dienu gar Velgas māju lidoja gaisa balons. Stārķis nobijās un pazuda. Vairākas dienas Velga braukāja meklējot savu pazudušo dēlu un neticami
viņš pats atrada savu mammu. Mēs iekāpām mašīnā, griezos riņķī braukt prom un sapratu, ka kaut kas naturāli uzpekēja uz mašīnas jumta. Bija bļūkšus, pēc tam blakus nosēdās, jo tas stārts, viņš bija atpazīnis mašīnu kaut kur. Nu, mēs skatījāmies riņķī, nekur viņa nebija. Un viņš atpazina mašīnu, atpazina mammu un bija tik bezgal laimīgs. Ja, es nezinu, man liekas, ka es biju vairāk laimīgi vai ne. Es viņu paņēmu klēpī, viņš pat visu ceļu uz māju ēda. Tas viņam netraucēja, ka viņš sēž mašīnā un brauc, ja, bet viņš cītīgi ēda. Un tad te bija tik priecīgs, ka ir atradis mammu un mājas. Par atrasto dēlu vienīgais, kurš nesot bijis sajūsmā, ir Toļika voljēra biedrs Ezis. Un tur tā mājas ziemo. Tas ir aizgājis gulēt, lai gan būs barga zieme. Viņš man ir priekšnieks, viņš man kož, viņš man vajā, viņš uzskata, ka viņš ir man priekšnieks. Nu, stārķiem es biju mamma, bet tā bija tāda bībēs, es esmu apakšnieks. Viņš pieskrien pie manis, iekož. Aha, kārtība, jābūt lēnām aiziet ēst, tu saproti. Bet tā ir, man patīk, ka tādas attiecības. Saprot, ka Ezim nav no manas bailes, ja? Kurš saveļās kamolā un visu nav, ja? Bet ka viņš, ka tādas ir tās attiecības. Saprot, tas, ar ko es lepojos, ar ko es priecājos. Pēc piedzīvotajām šausmām ar gaisa balonu Toļiks šobrīd dzīvo pie Gaujas kempingā. Tur viņam vairāk vietas, kur izplest spārnus. Taču tik un tā, katru rītu Velga darbina auto un mēro vairākus kilometrus, lai savu dēlēnu pabarotu. Ziemā stārķim mājvieta sarunāta Bauskas pusē. Pēc tam Velga tic, ka Toļiks atradīs stārķu saimi, kurai piebiedroties un dzīvos pilnvērtīgu stārķa dzīvi. Ka es varu sēdēt lūšos, ka man Ilzīt dod bučs, ja, kad Toļiks lido pakaļ man, ja, un nāk klāt, tā ir mana dzīve, tās ir manas dāvanas, to lepojos. Saiva Luste, Andris Damburs, Tautas balss.